Re, viss ēters ir te! Bet omikrona izplatības dēļ no šodienas balsta vakcīnai pret Covid var pieteikties jau 3 mēnešus pēc primārās vakcinācijas pabeigšanas līdzinējā pusgada vietā. Līdz šim potes balsta devu saņēmuši vairāk nekā 10% Latvijas iedzīvotāju. Tiesa, ne visā Latvijas teritorijā ir iespējams uzreiz tikt pie papildu devas un atsevišķos novados iedzīvotāji ir spiesti izvēlēties. Gaidīt vairākas nedēļas vai mērot ceļu uz kādu citu pašvaldību un par to plašāk stāsta Vita Anstrate. Ogres novada restorānā iekārtotajā vakcinācijas punktā cilvēku šodien daudz. Vairākums atnākuši pēc trešās devas. Es otro poti veicu maijā. Nu, ir 7 mēneši jau pagājuši, tā kā ir laiks, manuprāt. Esmu no Ogres, esmu pedagogs, arī tas ir stimuls vakcinēties. Piemēram, Ogrē vakcīnu visiem pietiekot. Šeit pēc pieraksta vakcinē gan ogrēniešus, gan iedzīvotājus no tuvākiem un tālākiem blakus novadiem. Arī, ja kāds iemaldās bez pieraksta, vakcināciju nevienam neatsakot. Netālu no Ikšķilas esmu. Ikšķilas nevarējāt tikt, vai kādēļ šeit tieši izvēlēties? Nu, te bija tuvākā rinda, jo ātrāk jau labāk saņemt. 28. decembrī būs 6 mēneši, kā AstraZeneca dabūja otro. Gribējām ātrāk, bet vienkārši sanāca tā, ka nevarēja tikt, bija citādākas problēmas sidas. Esat pat no Ogres? No Suntažiem. Vakar sapotēti vairāk nekā 7,5 tūkstoši cilvēku, no viņiem vairāk nekā 70% saņēmuši balsta vakcīnas devu. No šodienas balsta vakcinācijas saņemšanas intervāls saīsināts no pusgada līdz 3 mēnešiem, kas nozīmē, ka automātiski arvien vairāk cilvēku var pieteikties savai vakcīnai. Mēs te uz deguna krizdams strādājam pa pilnu programmu. Tā kā, nu. Tā ir arī autavos. Tā pieraksts ir pēdējā laikā liels. Tas pieraksts ir drusciņ tie, kas tur no attāluma raksta. Tie tā drusk nepadomājot, 3 minūtēs saliek vairākus cilvēkus, un tad ir drusku problēmas. Vakcinētāji šodien devušies izbraukuma potēšanā uz Baltinavu, Aglonu un vēl vairākiem pagastiem Latgalē, kur potē bez iepriekšēja pieraksta. Tomēr ne visā valsts teritorijā vakcīnu pieejamība pašlaik ir vienlīdzīga. Lūkā ir piemēram Vidzemē. Labdien, interesējos, kad var tikt uz balstu vakcīnu Valmierā? Valmierā tūlīt paskatīsimies, kas tur tuvākais mums būs. Tuvākais pieraksts būs 3. janvāris. 3. janvāris ir tuvākais. Un kā ir, piemēram, Siguldā? Nu, izskatās, ka Siguldā pagaidām vispār nav brīvu pierakstu. Pat jaunajā gadā nav vēl atvērts. Uz jauno gadu izskatās, ka tur nav atvērts vēl kalendārs viņiem. Jā, tāpēc nu, līdz 28. tikai ir, un tas tur viss ir pilns. Vidzemē varot piedāvāt vakcināciju Cēsīs, vēl var braukt arī uz Rīgu. Par vakcināciju atbildīgie sola kāpināt vakcinācijas jaudas, atkal atvēršot lielos vakcinācijas centrus, pagarināšot vakcinācijas darba laikus, tirzniecības centros un konteineros, braukšot arī garākos izbraukumos. Šobrīd mēs šo izbraukumu vakcināciju pārorganizēsim un izbraukumu vakcinācijas tiks veidotas tāds viens dienas izbraukumu vakcinācijas pašvaldību telpās, kur tātad visas dienas garumā cilvēki varēs doties saņemt savu balstu vakcīnu. Drīzumā ieplānots izbraukums arī uz Valmieru. Pagaidām tur, kur lielo vakcinācijas centru un izbraukumu nav, jāpiesakās pie ģimenes ārsta vai kādā ārstniecības iestādē un jāgaida. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.